Smiltenes sporta hala kļūs par pirmo objektu nodā, kur pie durvīm uzstādīt zaļa zīme ar uzrakstu patvertni. Halas pagrabstāvā ir trīs ģērbtuves un viena atpūtas telpa, kas īslaicīgā krīzes laikā varētu nodrošināt pajumtu līdz pat 100 cilvēkiem. Šis te gaitenes un sanitārās telpas, kurās ir gan ūdens, gan labie rīcības, bet patvērties šeit var, šeit arī ventilācija. Šajā patvertnē varētu uzturēties līdz 72 stundām. Smiltenes novadā kopumā pārbaudīt gandrīz 80 pagrabi, no kuriem 13 pilnībā atbilst prasībām, savukārt 22 tikai daļēji. Tātad tie nākotnes darbi, ko mēs kā pašvaldība jau redzam, tātad šie te daļēji apsakot, no daļēji atbilstošie pagrabi, kas ir vēl jāpilnveido, tad budžeta ietvaros skatīsimies, kas tur ir nepieciešams, lai mēs varētu viņus arī pielāgot šīm patvērtnes iespējām, līdz ar to tad arī papildināt šo patvērtņu skaitu Smiltenes novadā. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas skaidro, ka apsakojot pagrabas galvenie faktori, kas nosaktu atbilstību patvērtnes statusam, ir trīs. Būtu jābūt publiski pieejamam, nedrīkst iet maģistrālie elektrības un ūdensvadi, kanalizācijas vadi cauri, un nedrīkst būt, nu, teiksim, aplūdušas telpas, kas lielākoties ir, nu, kur neatbilst, kur ir jau pagrabi ir aplūduši. Un tad attiecīgi tālāk izvērtē, vai ir attiecīgi divas ieejas, tur, nu, ir evakuācijas izejas. Arī daudz dzīvokmā iedzīvotāji var vērsties pie apsaimniekotājiem, lai pārbaudītu viņu pagrabu piemērotību patvērtnes statusam, taču interese par to nav liela. Ir Gulbenes novadā, es zinu, ka bija, kad pieteicās privātpersonas, bet baigais tāds aktīvais darbības to no privātpersonu puses pagaidām nav, ka viņi būtu pieteikušies, lai apsako viņu pagrabus. Aicinām iedzīvotājus pašus izvērtēt un apsakot savus šīs tai pagrabus, ierīkot kā patvērtnes iespēju, jo nebūs jau viss pieejami, un patvērtnēm ir jābūt pieejamām arī šīm te dažu minūšu attālumā no savas mītnes vietas, tā ka no pilsētas otras puses uz šo patvērtni neaicināsim doties. Vai tavā mājā tu vispār pats vari parūpēties par ūdeni, ēdienu 72 stundas, lai tajā X brīdī pašvaldībai būtu šīs te, nu, trīs dienaktas laika, jo ir jāsaprot arī tas, ka visiem atbildīgiem dienestiem, lai ieslēgtos kaut kādas palīdzības atbalsta mehānismi, tas nenotiks ne minūtes, ne dienas laikā. Vidzemē kopumā valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam bija jāapsako 924 pagrabi un kopumā 76 atbildi, bet ap 220 daļēji atbildi prasībām. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.